Kā veiksies ar šī apņemšanās izpildīšanu un valdības izvēli, to mēs tūliņi arī jautāsim politoloģei Ivetai Kažokai. Labrīt! Labrīt! Jā. Labrīt, Iveta. Iepriekš jūs esat tā ļoti pozitīvi vērtējāt Evikas Siliņas kandidatūru, sakot, ka viņai ir potenciāls restartēt nevien valdība, bet arī jauno vienotību kā partiju. Un es te gribētu tā sākt varbūt tādu nelielu skepsi. Siliņai neapstrīdami ir liela pieredze valsts pārvaldē, vadošos amatos, un viņai ir arī jauna seja, kas sabiedrība nav apnikusi, bet premjeram tomēr ir vajadzīgs arī vēl virkni īpašībām. Tur autoritāte, harizma, līderība. Vai viņai tā pietiek, lai kļūtu par labu premjerministru, bet ieskicējam tās stiprās un vājās puses vispirms. Es teiktu, to parādīs valdības veidošanas process, jo līderība reti kad izpaužās cilvēkam, kuram nav bijusi līdz šim iespēja to demonstrēt publiski. Tāpēc nākamās dažas nedēļas parādīs, vai ir līderība, vai ir harizma, vai ir organizatoriskās prasmes, bet nu, tas, ka viņa varētu būt savādākā premjerministra nekā bija Kariņš, manuprāt, tas ir skaidrs, ka viņai ir jāparāda, ka viņai šīs īpašības piemīt. Mm-hmm. Šķiet, šobrīd jau diezgan skaidrs ir arī tas, ka jaunā vienotība, apvienotais saraksts un zaļo un zemnieku savienība būs jaunās valdības sastāvā. Lielāka neskaidrība ir par ceturto partneri Nacionālā apvienība vai progresīvie. Kāda būtu jūsu prognoze? Kurš visdrīzāk būs ceturtais? Nu, man šķiet, ka pastas jautājuma uzstādījums tomēr izslēdz iespēju, ka teiksim, apvienotais saraksts nolēma palikt opozīcijā vai daļa no apvienotā saraksta nolēma palikt opozīcijā. Nu, skaidrs, ka šobrīd piecu partiju koalīcijā nav ieinteresēts neviens no politiskajiem spēkiem, un apvienotiem sarakstam vēl ir jāizlem, vai viņi vēlās pievienoties koalīcijai, un līdzīgi ir arī Nacionālo apvienību. Tomēr skaidrs ir tas, ka trīs partijas ir vienojušās par valdības kodolu, un jautājums ir, vai tās paliks kā trīs partijas, proti jaunā vienotība, progresīvie un ZZS, vai apvienotais saraksts tomēr tam pievienosies. Tāpēc nu, šis jaunais uzstādījums, ka četras partijas dažādās kombinācijās, man šķiet, ka ir vairāk tāds politiskais manevrs, mazāk politiskā realitāte. Es domāju, ka apvienotais saraksts paši vēl nav izlēmuši, vai viņi pievienojas koalīcijai. Ņemot vērā to, ka ir tik daudz visādas šīs vēl neskaidrās lietas, kā jūs prognozējat, cik ilgas varētu būt valdības veidošanas sarunas un cik augstu jūs vērtētu tad Evikas Siliņas izredzes izveidot darboties spēju koalīciju? Procentuāli varbūt. Nu, es teiktu, ka iespējas viņai izveidot koalīciju ir tuvu 90%. Tur jānotiek kaut kam ļoti neparedzētam, lai koalīcija pēkšņi nenotiktu. Cik ilgu laiku tas prasīs, es ceru, ka drīz, ka tiešām tiks ievērots tas termiņš septembra vidus, bet tas būs atkarīgs no viņas līdera īpašībām, harizmātiskuma, organizatoriskajām spējām, par kurām tiešām, kā jau arī es teicu, līdz šim nebija iespēja plašākai sabiedrībai pārliecināties. Ja viņai šīs īpašības piemīt, es domāju, ka septembra vidus nav nereāls grafiks. Vēl viens lielais jautājums, protams, ir par ko pašas partijas arī runā, ka valdība atgriežoties Zaļo un Zemnieku savienībai. Jautājums ir, kāda būs Aivara Lemberga ietekme šajā valdībā un kāda tā šobrīd vispār ir pašā Zaļo un Zemnieku savienībā. Nu, Krišānis Kariņš ir izteicies, ka tā ir mazinājusies. Kučinskim savukārt bijušajam ZZS pārstāvim šķiet, ka tā ir pat pieaugusi. Kā jūs to vērtējat? Pēc publiskās izturēšanās, spriežot ZZS pašreizējiem līderiem, Lembergs ir tāds neērts faktors, proti viņiem nepatīgi par viņu iespējamo ietekmi ir jātaisnojās, un vienlaikus viņa arī nespēja no viņa norobežoties, ņemot vērā, cik ļoti viņu iespējas ievēlēties Saeimā ir atkarīgs tieši no šī Latvijas oligārha. Teikšu tām, ka lielākais faktors tam, vai Lemberga ietekme būs liela nākamajā valdībā vai maza, ir šobrīd apvienotā saraksta rokās. Ja viņi pievienojas jaunajai koalīcijai, tad viņiem kopā ar jauno vienotību un progresīviem ir 51 balss, un ja pat Lembergs mēģina ar savu partiju ietekmēt kādus procesus, viņam tas neizdodās. Ja paliek šis koalīcijas kodols ar trim partijām, nu, tad es neņem to spekulēt par to, cik lielā mērā Aivars Lembergs varētu diktēt gan ZZS, gan arī visas valdības turpmāko.